Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Jāņa evaņģēlijas 16. Nodaļā, kur tā mēs lasām. Jēzus sacīja, vēl brīdi un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža, jūs mani atkal skatīsiet. Tad daži viņa mācekļi sāka runāt savā starpā, kas tas ir, ko viņš mums saka. Vēl brīdi un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet, un es aizēju pie tēva. Viņi sacīja, kas tas ir vēl brīdi. Mēs nesaprotam, ko viņš saka. Jēzus zināja, ka tie grib viņu jautāt, un tiem sacīja, vai jūs izjautājat citu tādēļ, ka es jums sacīju, vēl brīdi un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet. Patiesi es jums saku, jūs raudāsiet un sērosiet, bet pasaule priecāsies, jūs bēdāsieties, un tomēr jūsu bēdas tiks pārvērstas priekā. Kad sieviete dzemdētā ir noskumusi, jo viņas stunda ir klāt. Bet, kad viņa bērnu ir piedzemdējusi, šīs ciešanas viņa vairs neatceras aiz prieka, ka pasaulē ir piedzimis cilvēks. Tāpat arī jums tagad ir bēdas, bet es jūs atkal redzēšu, un jūsu sirds priecāsies, un neviens jums neatņems jūsu prieku. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot. Ļauj mums katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šajā evaņģēlija fragmentā, ko mēs šodien esam aicināti pārdomāt, mēs sastopamies ar vienu no lielākajiem ticības noslēpumiem un izaicinājumiem. Proti, tas ir jautājums par to, kādā nozīmē dažkārt Dieva prombūtne mūsu dzīvē var būt nepieciešama un pat nākt mums par labu. Nu, konkrētajā gadījumā, kā jūs to pamanījāt, runa ir par Jēzus aiziešanu. Par brīdi, kas mācekļiem bija jautājumi un sāpju pilns, brīdi, kad viņiem liksies, ka visas cerības, visi līdzinējie pieņēmumi ir sabrukuši, nav palicis pāri vairs nekas jēgpilns. Jēzus, ko viņi ir uzskatījuši par Dieva sūtīto glābēju, viņu acu priekšā pats nonāk situācijā, no kuras viņu būtu jāglābj, bet ne Dievs, ne cilvēki to nedara. Un rezultātā Jēzus mirst. Un kaut arī vēlāk tiek redzēts augšām celšanās kontekstā, tomēr tādā veidā fiziski, kā viens cilvēks starp citiem, Jēzus vairs viņu starpā nebūs. Mācekļi to dzird, ka Jēzus to pravieto, un tomēr viņu sirdis ir pilnas ar jautājumiem. Ir tik daudz nesaprotamā, tik daudz vēl nepabeigtu, nepiepildītu cerību. Arī vēlāk tik daudz, kas vēl būs jāiemācās, jāpiedzīvo. Tanī brīdī, kad Jēzus bija ar viņiem kopā fiziskā veidā, mācekļu brieduma un garīgās izaugsmes ceļš jau likās, tas tikai tā pa īstam vēl sākas. Nu, beidzot, mēs esam atraduši kādu, kas var mums kaut ko iemācīt, kura klātbūtnē mēs kaut ko sākam saprast. Un šķiet jau pēc mirkļa Jēzus viņiem saka, es aizēju. Un vēl viņš viņus pārsteidz sacīdams, tas jums ir par labu, ka es aizēju. Jums būs bēdas, bet jūsu bēdas tiks pārvērstas priekā. Kā jūs to noteikti nojaušat, šis stāsts nav nebūt vienīgais gadījums, kad Dieva vaiks cilvēku dzīvē paliek apslēpts. Dažkārt tas liekas tik ļoti apslēpts, ka rada ļoti nopietnas krīzes un jautājumus, vai vispār Dievs par mums atceras,
kā mēs to dzirdējām arī lasījumā no altāra. Varbūt viņam viena alga, varbūt viņš neredz, kas mūsu dzīvē notiek, vai varbūt viņa nemaz nav, un mēs te velti pūlamies. Bet, kā jau sacīju, tas ir viens no lielākajiem ticības noslēpumiem. Un nevis kādas noklusēšanas vai slepenības ziņā tas ir noslēpums, bet tāpēc, ka šo rakstos daudzkārt atkārtoto īstenībā atziņu, ka Dieva prombūtne mūsu dzīvē ir ne mazāk nepieciešama kā viņa klātbūtne, šo atziņu nav viegli satvert. Tā prasa piepūli, lai mēs to apjēgtu. Iedomājieties, Dievs ir visa labā, spēka, iedvesmas, cerības, mīlestības avots. Viņš ir pamats, viņš ir patiesības garants. Nu, kādā nozīmē viņa prombūtne, tas, ka mēs viņu nejūtam, kādreiz savā dzīvē sev līdzās var būt mums par labu. Bet, lai mēs šim noslēpumam mazliet tuvotos, vispirms ir jāierauga tas lielais ietvers, kurš tiek vispār Bībelē attēlots mūsu acu priekšā. Jā, patiešām, Dievs ir visa sākums, visa radītājs, visa labā avots. Un Bībele ļoti skaidri to saka, ka šī pasaule pastāv nevis tāpēc, ka Dievs būtu bargs, vai tāpēc, ka viņš būtu kaut kā paslēpies un grūti atrodams. Nē, nē, šī pasaule pastāv tieši viņa žēlastības un dāsnuma un laipnības dēļ. Tas iemesls, kādēļ vispār kaut kas ir, ir tas, ka ir šis lielais avots, no kura vienkārši plūst esība un dzīvība. Tas ir visu lietu pamats, visu lietu sākums. Šī dāvana, ko Dievs mums dod. Tad, kad mēs vēl nebijām, mēs jebkurā gadījumā nevarējām neko nopelnīt, vai ne? Mūsu esība ir vienkārši brīnums, vienkārši dāvana. No otras puses, tas tātad ir sākums, no otras puses, Bībele apraksta arī visu lietu piepildījumu, vai noslēgumu, vai mērķi. Un tur atkal, tad, kad mēs lasam par pasaules noslēgumu, mēs lasam tādas brīnumainas ainas par to, kā Dievs ir viss iekš visa. Un tur atkal ir tīra žēlastība un laipnība un mīlestības pilnas attiecības, kurās Dievs visus piepildi. Nu, tātad gan sākums, gan gals tiek rādīts kā Dieva mīlestības piepildīta posma. Bet tur pa vidu. Nu, tur atrodas tas dīvainais stāvoklis, kurā mēs šobrīd esam, par kuru Bībele kādreiz saka, ka Dievs mērtiecīgi apslēpja savu vaigu. Viņš tā it kā aizsedz savu seju, ka mēs to nevaram redzēt. Un tas iemesls, kādēļ tas notiek, ir viens vienīgs. Dot cilvēkam nepieciešamo brīvību, lai tas varētu izveidoties un tapt par vienu patstāvīgu, neatkārtojamu un unikālu būtni. Un es gribētu jūs aicināt šajā vakarā mazliet aizdomāties par šo lietu. Tā ir viena liela, neparasta atziņa. Ka no vienas puses Dieva klātbūtne ir absolūti vajadzīga, lai mēs vispār varētu būt. Un ikreiz, kad mēs apzināmies, ka mēs esam un dzīvojam, no turienes mēs varam zināt, ka Dievs nav mūsu pametis. Bet no otras puses, ja Dievs būtu neapšaubāmi vienmēr klātesošs, tad tas nozīmētu, ka mums īstenībā nebūtu izvēles. Atceraties, pat toreiz tajā dārzā, kad Ādams un Ieva šajā skaistajā stāstā ēd no aizliegtā koka, aizliegtos augļus, tas notiek tad, kad Dievs nav redzams viņu vidu. Tikai vēlāk viņi sadzird Dieva balsi, kā tā plūst vējā cauri visam dārzam, un tad nu viņi saprot, ko viņi ir izdarījuši. Redziet, tanī brīdī, kad policists skatās mums uz rokām, mēs visi esam likuma paklausīgi. Un tā nav īsta brīvība, ja tu zini, ka tiklīdz tu izdarīsi kaut ko nepareizi, tā tu dabūsi ciest. Tādā veidā var panākt paklausību.
bet tādā veidā nevar panākt to, ka veidojas cilvēks tā, kā mēs to īstenībā saprotam un gribam saprast. Lūk, tāpēc Dievs dara kaut ko, ko mums ir grūti saprast, un mums liekas, varbūt būtu labāk, ja viņš to nedarītu. Lai mēs varētu izveidoties, lai mēs varētu pieņemt savus lēmumus, ir vajadzīga viņa prombūtne. Viņš pakāpjas ēnā, lai mēs varētu tapt par to, kas mēs paši esam un gribam būt. To var viegli saprast, ja to salīdzina ar bērna augšanu. Bērns nevar izaugt, ja vecāki nebūtu ik dienas un ik mirkli kopā ar bērnu viņa dzīves pirmajās dienās un pat gados. Tur ir tīra žēlstība, klātbūtne, dāsnums. Viss tiek izdarīts, sagatavots, iedots, uzminētas pat slēptākās vēlmes. Bet tad mēs zinām nāk posms, kurā šī žēlastība ir jāsamazina. Vai varbūt drīzāk pareizāk būtu sacīt, ka tā ir jāmainās savās izpausmēs. Jo redziet, kādā brīdī tā ir žēlastība nevis, ka es visu izdaru bērna vietā, bet ka es atlaižu viņa roku un mudinu mazo mācīties staigāt. Jā, viņš varētu nokrist. Bet tai pašā laikā, kā gan citādi, viņš iemācīsies turēties uz kājām. Redziet, ja sākumā žēlastība ir absolūti vajadzīga, tad kādā citā posmā pārmērīga palīdzība pēdiņās nāk par ļaunu. Jūs droši vien zināt cilvēkus, kuriem ir ticis dots vairāk nekā vajag, un rezultātā izveidojas cilvēks, kas nespēj pats pieņemt lēmumus. Un gaida uz citiem. Protams, tas ir ērti un droši, ja kāds visu izdara tavā vietā. Bet vienlaikus kaut kas ļoti būtisks tādā veidā tiek pazaudēts. Būtiskas prasmes netiek vingrinātas un pat varbūt iedarbinātas. Redzēt, līdzīgi tas ir šajā globālajā mērogā ar šo pasauli un ar cilvēku tajā un attiecībām ar Dievu. Dievs ieliek mūsos milzīgu potenciālu. Tas var mūsos uzplaukt un attīstīties. Bet, lai tas uzplauktu cilvēkam pašam, tas ir jārealizē. Pie tam nevis kā mehāniska lieta, kur kāds mani dīda manā vietā, bet kā apzināts lēmums. Ka es rīkojos, es uzņemos atbildību, es darīšu tā, kā uzskatu par pareizu arī tad, ja man būs grūti. Un tikai caur to, cilvēks noformējas. Un vēlreiz sacīšu, lai šo procesu veicinātu, Dievam ir jāpaiet malā. Un tas nenozīmē kādu neinteresētu vai vienaldzīgu attieksmi. Tā vienkārši ir nākamā stadija vai posms šajā tapšanas procesā. Tieši ar savu prombūtni Dievs padara jēgpilnus mūsu lēmumus. Draugi, ja viņš visu izdarītu mūsu vietā, vienalga kādu lēmumu mēs pieņemam, Dievs vienalga visu izdara pareizi. Mūsu lēmumiem nav jēgas. Tas ir tāpat, kā spožā saulē nav jēga iededzināt sveci, mēs pat neredzam viņas liesmu. Bet tur, kur spožā gaisma atkāpjas, tur tas, ka mums ir svece, un mēs varam to iedegt, ir ļoti svarīgi. Bībeles kopējā kontekstā mēs šo tendenci varam tā ļoti spilgti redzēt aprakstīt. Kur sākumā pirmajās lapaspusēs Dievs pats ļoti aktīvi rīkojas. Viņš ir vienīgā darbības persona. Viņš visu dara, viņš rada šo pasauli, viņš stāda dārzu ēdenē, pats savām rokām viņš vēlāk aiztais šķirstu aiz nos un zvēru mugurām. Dievs darbojas, viņš veido šo pasauli. Kādi tik visādi brīnumi netiek pieminēti? Bet jo tālāk mēs lasam, ir īpaši chronoloģiskā secībā vecās derības tekstus. Jo šis teksts kļūst mums pazīstamās pasaules apraksts. Tā ir pasaule, kurā darbojas cilvēki, kurā pastāv labais un ļaunais, kas ir galvenokārt viņu izvēļu rezultāts. Tā ir pasaule, kurā Dievs runā, kur viņš ir atrodams tiem, kas viņu meklē, bet viņa balsi var arī noslāpēt, viņa balsi var ignorēt, par viņu var arī nedomāt.
Un tad mēs nonākam pie tiem vecās darības praviešiem, kuri jau ar tādām izmisuma pilnām sirdīm sauc, kaut jau tu, kungs, pāršķeltu debesis un nonāktu zemē un ļautu mums skatīt tavu vaigu. Cilvēks vairs netiek galā viens pats. Viņš ilgojas pēc Dieva palīdzības. Dievs ir paslēpies. Šī pasaule kļuvus citāda. Tāpēc vēlreiz sacīšu, cilvēks var kļūt par pilnvērtīgu cilvēku tikai tad, ja viņš mācās atraisīties no tā, no kā bijis atkarīgs savas dzīves sākumā. Un tas nozīmē, ka mums ir jāmācās ne tikai izpildīt instrukcijas no ārpuses, bet mums ir jāmācās saprast, ko mēs domājam un ko mēs jūtam. Jā, tas, ka Dievs nav neapšaubāmi redzams, nozīmē, ka nu mums lēmumi jāpieņem pašiem. Nevis tāpēc, ka ir neapgāžami pierādījumi, nevis tāpēc, ka visi zina, kā ir pareizi, bet gluži vienkārši tagad ir jautājums, ko domājam un ko ticam mēs. Ja nebūtu iespējams darīt morāli aplamas lietas, tad jau mēs visi būtu it kā kulturāli cilvēki. Bet nevis sevis dēļ, bet to likumu un spaidu dēļ. Un tāpēc tas ir milzīga, tā ir milzīga priekšrocība un reizē liels izaicinājums tas laikmets, kurā mēs dzīvojam. Daudz kristieši tā gaužās un saka, cik tas ir slikti, ka nav tādas vispār zināmas patiesības, kur visi zinātu, kas ir pareizi un visi saprastu, kas ir īstās vērtības. Bet būsim uzmanīgi, draugi. Tad, kad tev ir ierocis rokā, visi tev klaus. Bet vai tas nozīmē, ka viņi patiešām domā tāpat kā tu? Bet pieņemt pareizus lēmumus, tur, kur es varētu darīt arī citādi. Izdarīt pareizas izvēles tur, kur nav neviena, kas manā vietā pateiktu, ka tas ir vienīgais ceļš. Tur topu es. Tur top mans stāsts, mana dzīve. Un tas ir tas, ko Bībele saka, īstenībā Dievs grib panākt. Nevis, ka mēs paklausam ārēji, bet iekšēji mūsu sirds ir pilna nešķīstības. Bet viņš grib, lai mēs paklausam iekšēji un pat nepaklausam, bet lai mēs kļūstam par viņa bērniem, kuri nevis klausa pavēlēm, bet kuri domā, jūt, saprot līdzīgi. Kā to dara tēvs vai māte. Protams, mums ir jāsaprot viena lieta, ka tad, kad mēs dzīvojam pasaulē, kurā Dieva klātbūtne nav pašsaprotama, īstenībā jau ir, bet nu mēs varam izlikties, ka mēs to neredzam, tad, protams, pastāv iespēja, ka uz brīdi cilvēks sajūtas tagad ļoti liels un varens, redz, kā es varu bez Dieva iztikt, redz, kā man nemaz nav vajadzīgs par viņu domāt, īstenībā tās visas ir muļķības, mēs te vienkārši esam radušies paši no sevis un paši arī ar visu tiksim galā. Jūs zināt, arī pusaudžiem mēdz būt tāds periods, kad viņiem liekas, ka vecie neko nesaprot un paši visu zina. Bet ļoti bieži pēc neilga laika īstenībā mēs nonākam pie pilnīgi pretējas sajūtas. Pie sajūtas, ka tas tomēr ir traki, ka es tagad esmu palicis viens tādā milzīgā pasaulē. Un sākumā man likās, ka es visu varēšu, un tagad man liekas, ka es gandrīz neko vairs nevaru. Ko nu man darīt? Bet jebkurā gadījumā es esmu spiests nonākt pie realistiskāka un līdzsvarotāka skatījuma. Nu man ir laiks domāt, rīkoties, uzņemties atbildību. Tas nav viegli. Jāmācās būt tam, kas es esmu, jāmācās izmantot iespējas, jāmācās saprast, ka dažas lietas es nevarēšu izmainīt. Un ziniet, tas ir tas brīdis, kad cilvēkā pamostās jauna līmeņa interese par Dievu. Nevis tāda, kur es esmu no viņa atkarīgs un bez viņa es nevaru dzīvot. Nevis tāda, kur viņš visu dara manā vietā, bet kā tāda, kur es saprotu, cik tas būtu labi. Ja es varētu kādam pajautāt padomu,
nevis pavēli, padomu. Un cik ļoti labprāt es šajā padomā ieklausītos, cik ļoti labprāt es gribētu nebūt viens. Tas ir tas paradoks. Dieva prombūtne aktivizē cilvēku. Kaut kādus tādus līmeņus viņā, ko mēs pat nepazīstam. Līdzīgi kā tad, kad pusaudzis nošķirās no vecākiem, varbūt viņš iziet cauri ļoti turbulentam periodam, un tad vienā brīdī viņš mēģina jaunā līmenī šīs attiecības atjaunot. Vecāki ir ielikuši pamatu, cilvēks vēlāk nostājas uz savām kājām, apzinās savas iespējas, iztrakojas, un tad nonāk pie atziņas. Es nevaru gluži viens. Tieši tāpat tas ir ar cilvēku. Mēs izejam cauri noliegumu posmam, lai no jauna iemantotu savu ticību. Jo, ja tas viss tā veiksmīgi notiek, tad rodas nevis naids, nevis dusmas, bet jauna veida klātbūtne, jauna veida mīlestība. Neobligāta mīlestība. Lūk, tas ir tas svarīgais. Nevis mīlestība tāpēc, ka es no tevis esmu atkarīgs. Nevis mīlestība tāpēc, ka es nezinu, kā vispār savādāk var būt. Bet neobligāta mīlestība. Mīlestība tāpēc, ka es gribu mīlēt. Un tāpēc tā nebūtu nav mazāk sirsnīga vai mazāk īsta. Varbūt pat taisn otrādi. Tikai tad tā ir līdz galam īsta. Redziet, tieši tā tas notika ar Jēzus mācekļiem. Viņiem bija apskaužama iespēja būt ar Jēzu fiziski kopā. Iedomājieties, Jēzus, Dieva valstība redzam. Jebkuru jautājumu tu vari pajautāt. Viņš zina, kur ir jāiet. Viņš zina, kas ir jādara. Viņā ir spēks, viņā ir atbildes. Nu, zelta dzīve. Patiesībā es esmu atradis kādu, kas tagad varētu dzīvot manā vietā. Saka, Jēzu, kas man jādara? Un pēkšņi Jēzus saka, tas jums ir par labu. Es aizēju. Es aizēju, un tas jums ir par labu. Jo tā vietā, lai paliktu šajā bērnišķīgajā pašsaprotamajā stāvoklī, mācekļiem jāizdzīvo liela katastrofa, kur Jēzus tiek paņemts prom. Viens dzīves posms noslēdzas. Kas tagad mūs sargās? Kas tagad mūs glābs? Kam mēs prasīsim padomu? Kā mēs dzīvosim tālāk? Bet šī aiziešana nozīmē sākumu jaunai atnākšanai. Jo šajā posmā mācekļi iemācās pilnīgi savādāk saprast, kas Jēzus ir, kā ar viņu sarunāties un kā to, ko viņi ir piedzīvojuši, savā dzīvē īstenot. To visu es jums tik gari stāstu, tāpēc, lai patiesībā pateiktu vienu mazliet pat vēl citu lietu. Proti, lai jūs iedrošinātu vienmēr apzināties, ka Dievs viss ir gudri iekārtojis un ka Viņš patiešām mūs mīl. Arī tad, kad viņa klātbūtne nav acīmredzama, arī tad, kad viņš neizdara visu tā, kā mēs gribētu. Viņš vēl arvien mūs redz. Un īstenībā uz to mums ir jāpaļaujas. Kā apustuls Pāvils sacīja, Dievs neuzliek nevienam tādus pārbaudījumus, ko viņš nevarētu panest. Ja mums ir kāds pārbaudījums, mums ir arī dota žēlstība to izturēt un pārspēt. Un mūsu kopējā paļāvība ir tā, ka Dievs mūs neatstāja. Gan tad, kad mēs viņu jūtam savu līdzās, gan tad, kad mēs jūtam, ka viņš ir tālu. Mums ir godīgi un patiesi. Vienkārši jāatzīst tas, ko mēs jūtam, un jādzīvo šis mirklis līdz galam. Tad, un vienīgi tad, mēs būsim gatavi viņu pa īstam uzņemt mūsu vidū. Šoreiz nevis kā kaut ko nenoraidām, bet kā kaut ko apzināti meklēt. Mēs esam šeit tāpēc, ka viņš mums ir devis savu vārdu un sakramentu, lai mēs varētu būt ar viņu kopā, lai mēs varētu sajust viņa darbību, arī tad, kad ārēji tā nejūtam. Mēs esam šeit tāpēc, ka viņš nav mūs atstājis un nekad mūs neatstās. Tā ir pati svarīgākā ziņa, ko mums ir nemitīgi jāatkārto sev un citiem, līdz kamēr mēs varam tajā iesakņoties
un tajā dzīvot. Āmen.